Ir tāda jau nepārāk jauna ziņa, pašas augusta beigas, septembra sākums. Centrālā statistikas pārvaldes apkopoti dati par iekšzemes koprodukta dinamiku šī gada otrajā ceturksnī. Virsrakstā bija ielikts 5,3%. Tas neatbilst patiesībai, jo jālieto ir nevis šis cipars, bet jālieto sezonāli izlīdzinātie dati. Un, ja tos izlīdzinātu, tad tie ir mazliet pār pa 4%, bet arī tas ir gana strauji. Bet pārāk lielu prieku es aicinātu te nelolot, jo, ja mēs paņemam uz kā rēķina, tas ir noticis, tad būvniecības produkcijas apjoms otrajā ceturksnī pieaudz pa 32%, ēku būvniecības apjoms pa 48%. Mēs labi saprotam, ka tas ir pateicoties Eiropas struktūra fondu naudai, un līdz ar to tā beigsies, un tad būs šajās nozarēs no ļoti, ļoti dinamiska un augstā saražotā iekšzemes koprodukta līmeņa liels kritiens. Un tas, protams, negatīvi iespaidos ne tikai būvniecības nozari, bet arī viss, kas apkalpo šo būvniecības nozari. Un tas, protams, ir gan būvmateriāla ražošana, gan transports, gan arī daudz citas jomas. Un arī, protams, darba spēks paliks liekas. Jautājums, vai tas ir labi vai slikti, kad ceturkšņā, arī pirmā ceturksnī tāda paša apmēram dati bija, vai tas ir labi vai slikti? Ne, tas ir slikti. Un jautājums, kāpēc tā notiek? Ar notiek daļ mūsu valdības muļķības. Es gan neteiktu, ka tas ir Kučinska valdība muļķība, tā ir Valdo Dombrovska un Laimdota Straujumas valdības muļķība tādā ziņā, ka Latvija noteica Eiropas struktūra fondu apguves dinamiku, uzņēmās saistības pret Eiropas komisiju. Tie pirmais tas atskaites punkts ir šī gada beigas. Ja Latvija neaizpilda šīs saistības, tad ir tā saucamā 6% rezerve, un tad Latvija šo 6% rezervi zaudē. Un tagad, zinoties pēc šīs, te, lai nezaudētu šīs 6% rezervi, kas ir loģiski, ka nevajag zaudēt Eiropas naudu, tad tiek dzīti uz priekšu milzīgi būvniecības apjomi. Nu, lūk, pēc manām domām daudz saprātīgāk bija šos te darbus veikt izlīdzināti. Tad ne tikai censties 18. 19. gads, bet 18. 19. 20. Mēs zinām pēc pieredzes, kad Eiropas struktūra fonda līdzekļus var būt vēl 3 gadi pēc perioda beigām. Kā piemēram, iepriekšējā perioda, kas beidzās 15. gadā, tagad 18. gada, pat faktiski 19. gada marta beigas ir pēdējais atskaites punkts. Jā. Nu, lūk, tad nākošais ir, protams, mežsaimniecība, mežizstrāde. Tur ir ļoti liels pieaugums, 38%. Tas saistīts ar pieprasījumu strauju pieaugumu, bet arī tas kādā brīdī kritīs. Un tagad ir ārkārtīgi augstas cenas uz kokmateriāliem un sākot ar baļķiem, ar papīrmalku un tamlīdzīgi. Nu, protams, tas arī būs kritums. 9. gadā bija apmēram 4 reizes zemāks šīs cenas nekā tagad. Nu, vienīgā nozare, kas man liekas ir tāds, ko var spriest, ka tas ir tāds, nu, tik tiešām pozitīvi, ir informācijas un komunikācija nozares pakalpojumi. Kaut gan ar pieaugumu 16% diez vai ataino to labāko stāstu. Nu, es esmu rosinājis, ka vajag pārskatīt šīs saistības pret Eiropas komisiju un nedzīt būvniecības nozari kokā. Nu, pagaidām dzirdīgas ausis neesmu saklausījis. Tas var izsaukt krīzi. Tas var izsaukt krīzi pēc gadiem, pusotru, diviem. Bet, nu, varbūt kaut kad nāks pie prāta un kaut ko darīs šajā sakarā. Protams, pirmais vārds ir, ka mēs neko nevaram darīt. Tas ir Eiropas komisija un tā tālāk. Eiropas Savienība nekas tam līdzīgi var darīt, ja nav sulainības. Ja? Mērķis ir, padarīsim Latviju diženu, nevis padarīsim Latviju sulainisku. Tā.
Un es tā domāju, ka būtu jāizgatavo vēl viena cepurīte un jāsūta tiem valstsvīriem, kuri cenšas padarīt Latviju sulainisku. Un pirmais tur pretendents būtu Rinkevičs, protams, šobrīd. Bet nu varbūt viņš labosies.